Šodienas video jums būs iespējams apskatīties, kā braukšanas eksāmenā gaida Dagnijai. Paldies par tiem pāris komentāriem, ka esmu zaudējis svaru. Tā tiešām arī ir, jo pēdējos 4 mēnešus pilnībā esmu atdevies savam projektam, un līdz ar to nav bijis laika ne trenēties, ne normāli ēst. Taču šie komentāri bija ļoti labs motivators, lai tomēr atrastu laiku arī treniņam un kārtīgam uzturam. Kopš pagājušajām divām nedēļām, 4 reizes nedēļā ceļos 5:40 un 6:20 man jau sākas treniņš pie ēdīja. Uztaisīšu video un noteikti mazliet vairāk parādīšu, kā man gāja treniņos, un arī uzrīkosim izaicinājumu braucienu ar viņu par pavisam jaunu un vēl nebijušu maršrutu. Braucienu laikā izrunāsim svarīgākās lietas par treniņiem, kā to pareizi darīt, par pareizu uzturu, un noteikti pirms filmēsim šo video, došu jums iespēju uzrakstīt jautājumus Edijam, kurus tad arī uzdošu braucienu laikā. Bet tagad pie mazliet nepatīkamākas tēmas. Ceturtdien braucot braukšanas nodarbībā no Zaķisalas uz Salu tiltu, viens gudrinieks, kurš neievēroja distanci, ieskrēja mums aizmugurē. Pats absurdākais bija tas, ka viņš uzskatīja, ka automašīnē nekā nesot, un viņam nav laika, lai pildītu saskaņoto paziņojumu. Tomēr bampers ir saskrāpāts, būs jāpārkraso. Šeit vēl var redzēt, ka tas ir nedaudz saliecies, un arī nevar zināt, vai visi parkinga sensori, atpakaļskata kamera un elektroniski izvalkamais sakabas āķis nav cietis no triecēm. Ok, bet tagad ķersimies klāt Dagnijas braucienam un komentāros uzrakstiet, vai arī turpmāk jūs gribētu redzēt, ka mazliet vairāk pastāsta par savu ikdienu un notikumiem, lai video pārtaptu par tādu mazu vlogu. Vai viss sakai to redzēsim, jā? Labi, brauksim pa kreisi. Thank you.
vajag tev jāņem tā.
ceļa posmu apgriezīsimies.